Sveicināti Elizejā! Mans vārds ir Kaspars Simonovičs un šis ir dienas līdzsvars. Daudzviet un ilgstoši vecajā derībā Dievs tiek dēvēts par Ābrahāma, Īzaka un Jēkaba Dievu. Ar to ir gribēts uzsvērt, ka viņa apsolījumiem var uzticēties. Cilvēki par to ir varējuši lūk pārliecināties no paaudzes paaudzē. Taču kādam bija jābūt pirmajam, kurš bija gatavs riskēt un ļauties Dieva vadībai, vēl neko nezinot par iznākumu. Un tas bija Ābrahāms. Ābrahāms diš daudzu tautu tēvs, kam godības ziņā nav atzīts līdzīgs neviens. Visu augstākā bauslība ievēroja, ar visu augstāko stājās derībā. Derību apliecinājis ar savu miesu, pārbaudījumā tika atzīts uzticams. Tādēļ ar zvērestu apliecinot, kungs apsolīja tautas svētīt ar viņa pēcnācējiem, tos vairot kā smilšu graudus un godā celt kā zvaigznes, tiem piešķirt mantojumu no jūras līdz jūrai, no Eifrātas līdz pašām zemes malām. Un tāpat viņš apsolīja Īzakam viņa tēva Ābrahāma dēļ svētību visām tautām. Un derību viņš guldīja uz galvas Jēkabam, ar savu svētību kungs viņu atzina, piešķīra mantojumu, noteica robežas un sadalīja 12 ciltīs. Dieva vadība un svētība trīs paaudzēs. Tā ir nopietna un vērā ņemam liecība tam, ka izvēle ir bijusi pareiza. Taču tā nācās ļoti grūti, ar riskēšanu, uzticēšanos, šaubām, neziņu, grūtībām, pārbaudījumiem, kā jau reālā dzīvē. Tādēļ Bībeles stāsti par savus tautas garīgiem vadītājiem ir lasīšanas vērti, jo tajos mēs ieraugām īstus dzīves cilvēkus, nevis komiksu supervaroņus. Tas liek domāt, ka runa faktiski ir par mums visiem. Bībeles personāži gluži kā tādi arhetipiski tēli iemieso sevī visu cilvēciskās dzīves pieredzes spektru, sākot ar mūsu dvēseles tumšākajām dziņām un beidzot ar mūsu gara augstākajām izpausmēm. Par Ābrahāmu tiek sacīts, ka viņš derību ar Dievu apliecināja ar savu miesu. Runa, kā zināms, ir par apgraizīšanu. Mēs, kas esam dzīvojuši politisko un ekonomisko pārmaiņu laikos, zinām, ka viena no izdzīvošanas stratēģijām ir nepieciešamā brīdī kažoka apmešana uz otru pusi. Nomainīt nozīmītes, samainīt karogus, iemācīties jaunu himnu un tam līdzīgi. Bet savu pārliecību iezīmēt savā miesā tā, ka nekad vairs no šīs zīmes nevar tikt vaļā, arī juku un apdraudējumu laikos, tas prasa gan lielu pārliecību, gan lielu drosmi. Tā vai citādi ar to būs taču jārēķinās un jāsadzīvo visu atlikušo mūžu. Ābrahāms to spēja, daudzi citi pēc viņa arī, un tā noteikti bija Dieva žēlastība un svētība, kas darīja to iespējam. No mums šodien neviens kaut ko tādu neprasa, apliecināt savu ticību ar miesā redzamām zīmēm. Taču tas nekādi neliedz mums savu iekšējo pārliecību apliecināt vārdos un īstenot darbos. Jā, kādreiz, ja nepieciešams, varbūt arī ar kādām reliģiskām formulām un rituāliem, bet galvenokārt darot labu sev, tuvākajiem, līdz cilvēkiem, visiem. Tikai tā Dieva svētība var tikt nodota no paaudzes paaudzē, tikai tādā veidā tā kļūst uzticama. Arī šodien. Lai mums izdodas!